asinsbalss, genzaji motīvi. Nianse, sīka nianse dzējā no svara, lai jūs saprastu, nu kā tas reizē var būt jūsu ģēnijs un Atillas gēnu kūstekas. Kā pūķis Fafnis sargāja huņu gēnu zemēles. Valoda ir asins kauls. Pusi gēnu ir valodā. Ko jūs zināt par savu valodu, krievu dzejnieki? Jūs rakstāt ar nojēguviem. Es ar gēniem. Dur dzejniek, dur droši dzejniece, nu nebaidies, kas mums aiz ādas, tā ir tā dziļākā osta. Jūra, kur tava māla? Pareizi, aiz piena ceļa, jā, tur, pie dieva. Tā platā Kaspija, kas tik sarkana šim borskai pirksta galā. Gausa nauli, atlaida valodas vaļīgāk, apjāja aku. Pazina tomēr dienu mutulis lieksni, pazina man. Nu, klausies.